Burāšanas sezona Latvijā ir gandrīz beigusies. Tomēr, ja gribās pagarināt vasaru, var droši kāpt lidmašīnā un lidot uz vidusjūru vai vismaz pasērfot pa internetu, kur rezervēt savu karību burājienu. Vai kādā citā siltā zemē. Tas, ka Latvijā kaut kas beidzās, nenozīmē, ka tas vispār kaut kur beidzās, jo Latvijā tā īsti burāšana vēl nekad nav sākusies. Ūdens ir stihija. Latvija ir jūras lielvalsts. Mēs dzīvojam pie jūras, mēs kuģojam pa jūru, un jūra ir visu mūsu sirdīs. Jūsu uzmanībai raidījums Nautika. Dzīve uz viļņa. Ko es ar to domāju? Ar to es domāju to, ka mums ir šeit reģistrēts apmēram 500 jahtas. Daļa ir tikai reģistrēts, un Latvijā nekad te nav bijušas. Bet vidējā ārzemju jahtklubā bieži vien jūs sastapsiet vairāk jahtas nekā visā Latvijā kopā. Bet pasaulē šādi jahtklubi ir daudz. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs vēl ļoti maz zinām par burāšanu. Mēs esam pilni ar aizspriedumiem un uzskatām, ka tas ir kaut kāds izradzēto sporta veids un diez vai sasniedzams mums. Reti, kurš zina, ka lietot jahta maksā tikpat, cik lietota mašīna, kad burāšanas pārgājiens vidusjūrā no cilvēka izmaksā tikpat, cik slēpošana Alpos. Tāpēc daudzi rudenī sāk iet kapteiņu kursos, apgūst teoriju. Teorijas apgūšanai labākais laiks ir ziema, rudens vai pavasars, jo tad garos, slapjos, tumšos vakaros pie grāmatām tā vien velk. Jo vasarā, protams, kurš gribēs sēdēt iekšā un šķirstīt kaut kādas neinteresantas vai interesantas vai vispār jau kādas grāmatas. Savukārt vasarā, kad esat šo to jau apgūst no teorētiskajām zināšanām, ir vērts pārbaudīt, vai šīs teorijas strādā praksē, burājot, ceļojot apkārt tepat tuvu un tālu, ar savu vai īrētu laivu, varbūt piesaistoties kādā no komandām. Kā jau zināms, mūsu raidījums ir domāts tiem, kas jau burā un tie, kas vēlās burāt. Nākošajā vasarā mēs plānojam tūri pa Zviedriju. Mazas daudz dažādas saliņas un pilnīgi citādāka daba nekā šeit. Un tas nemaz nav tik tālu. Bet, lai tas notiktu, mēs jau sākam plānot laicīgi. Ja tu vēlies pamēģināt ņemt dalību šādā pasākumā, droši rakst uz raidījumu. Mums ir dažādas idejas, kā palīdzēt tev, ja vien tev ir vēlme sākt nodarboties ar burāšanu. Sākot no kapteiņu kursiem, beidzot ar dažiem padomiem, kā kuru jahtu labāk pirkt vai nepirkt. Šodien raidījumā mēs turpināsim vērot, kā Aigaram gāja Klusā okeānā. Daudz uzskata, ka to kā ļoti liela neprātība vienam doties tumsā, neguļot, guļot 45 dienas, ne ar vienu nerunājot, ārprāts. Kā nu viņam tur iet, to mēs redzēsim. Protams, ir viedoklis, ka tā ir pārgalvība, droši vien. Te pašā laikā baigo iekšu vajag, lai kaut ko tādu izdarīt. Ne katrs no jums uz to būtu spējīgs. Diez vai es ar kaut ko tādu gribētu. Bet paskatīties, protams, ir interesanti. Pakomentēt, pakritizēt, pateikt, nevajadzēja tā vai vajadzēja šitā. Lai kā arī vajadzēja, viņš to ir izdarījis un turpinam vērot viņa piedzīvojumus. Viņa jahtē iespēja ir zibens, viņš visi jahti iepinās zvejnieku tīklos. Kamēr viņš gulēja, jahta pati kaut kā izvairījās no sadursmes ar kuģi, pati pagriezās, pati atgriezās atpakaļ. Traks veids, skatāmies. Ķimēne man nepiedos, ja es bez drošības staigāju apkārt. Vispār bija baigām iztikt, ko es pēc tam jau bildēs mājās parādīšu. Aizsājas ceļos katru nakti, tu pat lieku modinātāju vai stundu vai pusotru, atkarībā ar ko viņš man rāda pa kursiem, vai kaut kāds kuģi ir vai nav. Un vienu rītu, it kā nekas nav, un guļu un lieku pusotru stundu, un no rīta kaut kā guļu. Baigi tā laiva sāk šūpoties, tā kā es jūtu jau tas pēc ar miegu. Liekas, kas ir vējš mainījies vai kas nevar būt, ka kāds kuģis garām iet. Tā kā pa miegam nodomāju, bet neko, baigi svaidījās tā. Atskanēja modinātājs, izēju ārā, skatos, Haidī, man tur kaut kāds jūdas attālumā pagāja garām kuģis. Un laiva pirms tā kuģa, pēc tā marķiera, kā tā kartē taisā redz, ir sametusies pa 90 grādiem, pa labi sametusies, it kā izvairoties no tā kuģa. Atmetusies apakaļ, it kā palaidus kuģi garām. Es taču ārā nebiju, es neko nemainīju.
Es nevaru saprast. Pilnīgi mistika. It kā laiva pat no sevis man pa miegam, un tajā brīdī, kad viņi griezās, ja, viņi bija sagriezusies sāniski pret viļņiem, tāpēc viņi tā sveidījās. Kā viņa tā izdarīja? Uz kā pamata? Aizmugurē paskatījos monitoru stūrētājus, nekas tur nebija neatlicis. Apakaļ uz vecā kursa bija, bet pirms kuģi bija nogriezies pa labi un apakaļ pa kreisi. Kuģis tajā brīdī gāja garām. Labi garām viņš viņš man neuzskata, viņš bija jūdz attālumā. Bet tik un tā kaut kāds spēks, ja, vai pati laiva, es nezinu, man jāsāk mistikai ticēt. Man pa mastu trāpīja zibens, ja. Momentā viss tumšs palika. Man bija arī, redzis, ka brauca motori, man bija autopilots, kas ir savienots ar ploteri, kas pats stūrē. Nevis vējš stūrē, un tas arī beigts. Vai ar rociņām stūrē? Ar motoru, jā. Tās bija tās trakās 4 dienas, 3 naktis, ja, kur es gulējis, negulējis, es tur stūrēju. Kopš pagājušās reizes, nezinu, vai es tur minēju, man naktī trāpīja zibens, te bija traki, tas jau bija kaut nedēļa apakaļ, braucot no Panamas City ārā, trāpīja zibens. Briesmīgi naksniņi bija lietus gāza, zibeņi spēra tajā plaivūdeni iekšā, un es biju iekšā un trāpīja zibens, un visa elektronika man noklājās. Pat labāk es burāju ar vienu planšetu un telefonu. Paldies Dievam, savā laikā mājās es ielādēju kartes tur iekšā un to navigācijas programmu. No rīta pamodināja zvejnieka laivu, tur tīklus apkārt salikuši. Visu dienu es ar tiem tīkliem, tā viņi rāda, kur nevar braukt, es mēģinu apbraukt, tad viņi pazūd, tad ja nākšu otrā dienas pusē parādās, ka es atkal kaut kādos tīklos eju iekšā. ZB pilnīgākais, salikuši tīklus riņķi. Un beigās viņi parāda, kā jābrauc, es braucu. Es taču nezinu, tas tīklus garš, viņam spāniski runā. Ko es no tās spāņu valodas tur saprotu. Un kādu pusstundu brauc tā virzienā, ko viņi rāda, lai tīklā nospļāvos, nekal paņēmu savu kuru. Iebrauc tīklā iekšā, sāk vilkties, man vainas gurs augurs. Paņēmu āķi, paņēmu nazi, palicis pār bortu, nogriezu tur visu, ko varēja nogriezt, laiva atbrīvojās. Skumji man ir, ka es ņemu garo tīklu vadu pārgriezt, atstāju, bet ko es varu darīt? Es taču nevaru karāties tīklā un gaidīt, ka viņi atbrauc. Jā, skumīgi, ka saulītes nav, nevaru baterijas palādēt. Nezinu, kāpēc dzinēja akumulators negriezu vairs. Tā, ka es nevaru ierūcināt motoru, lai uzlādētu akumulators. Un es pieslēdzu tagad to dzinēja akumulatoru bateriju ar vadu. Pieslēdzu pie saules paneļiem. Saules jau nav. Un ja šitā vairākas dienas nebūtu saules, tad jau es arī nevarēšu uzlādēt savus mazās navigācijas ierīces, turēt uzlādētas. Ja man visi akumulatori izlādēsies. Bet cerēsim, ka tik traki nebūs. Pēc Panamas līdz Galapagām, tur tā zona, kur bezēs zona, tur ļoti reti saule visu laiku nomācies. Tur tie tropiskie lieti vai kas. Un man jau tas uztraukums bija, ka es nedabūšu arī uzlādēt tos savus arunkušos gadžetus, jo vajag saules paneļiem, bet kaut kā sagrabināju. Un kā jau tika Galapagām garām, tad jau aizgāju vienā stripā. Un es biju paņēmis, izgriezis no atlasu šitās te lapiņas, ja? Un tad es paralēli liku katru dienu no šitā, te man koordināts iedeva. Un es liku kursu, marķīs savus, piemēram. Ja. Vienkārši, es domāju, ja man gadījumā noklājās GPS, tad es maz redzu kaut vai parastā kartē, kur es atrodos. Katra datuma pozīcija. Tu izkāp ārā kaut kādā salā. Pirmā jau bija Marķijas salas, tas bija Nuku-Hiva. Ja? Japāna, Nuku-Hiva izklāsās. Jā. Poli nezinu šo līdzīgi no Japāņiem, jā. Ir tās čībacēni. Tad man visa tā sala šupoja. Zem kājām. Tas normāli, bet es domāju drīzāk kā ir ar tie vietējie, kaut kāda komunikācija, tu taču principā esi kaut kāds pilnīgs marsietis, es pat teiktu viņu izpratnē. Es sapratu, kad tā ir Franču Polinēzija, kad man jau tur ir brīdināja, ka tur ir viss franciski runā. Un tas ir viens aspekts, ko es darīju pa ceļām, es mācījos franču valodu. Ko daudz iemācījies? Es tā kā varēju sākt runāt, es iemācījos, es varēju kaut ko papusīt bodē, tur ar muitām tik kārtībā, tā žandarmērijā. Bet trakākais jau tas, ka tu sāc rādīt, ka tu zini to franču valodu, tad viņi sāk bērt, un tad tu esi pazudis.
Bet, pasaka, teiksim, Franciski iedodiet man 3 kilogramus biezpienu. Jā, biezpienu tur nav. jā, tur ir, ja tu prasi, combien, tur kaut kādu produktu, cik tas maksā, ja, piemēram, vai bieru, vai... Vistrāgākais ir tie cipari jau tie franču valodā, ja. Tos jau baigi vajadzēja kalt, ja tur, ja tas cipars sastāv no 111, tad tur, Bet, bet tas uz laiku aizpildīja brauc. Un kāds tur aliņš? Franču Polinēzija slavena to, ka viņi nenormāli dārgi. Visi burātāji saka, tur nav vērts iepirkties. Un tur, protams, viņiem ir sava nauda, ja, viņi franki, ja, bet mūsu naudā aliņš ir garšīgs. Un, protams, ka es viņu nopirks, nevarēju bez viņu. Man gribējās, es biju tik sterils pēc 45 dienām, ka man vajadzēja bišķi saindēt ar maz aliņu. Bet aliņš maksāja mūsu naudā kaut kādi 3,5 eiro, ja, pudelīti. Maziņi noteikti. Jā, maziņi, jā. 0,3. Klausies, kas tur vēl tāds, ar vietējiem, skatījos, tev bildes bija ar vietējiem. Vietējiem, jā, viņi vietēji ļoti laipni un draudzīgi, un tās salas īstenībā viņas ļoti civilizētas, ja. Es ļoti biju pārsteidz, ka man pat internets vilka no krasta līdz jahtai. Tas jau Eiropā reti, kur ir. Jā, tā kā franči to civilizāciju ļoti labi tur ievilkuši. Ļoti kārtīgi, ļoti tīrīgi tā Franču Polinēzija bija, jā, var pilnīgi just, kad viņiem tā, ja, piemēram, Karībos tur vairāk bija melni cilvēki, un tie bijuši vergu pēcteči, ja, tad, piemēram, Polinēzijā jūt, ka viņi nekad nav bijuši tādā veidā kolonizēti, nav bijuši pazemot, viņiem tā ilgtermiņa kultūra ir, tur kogriezumi, un viņi diezgan lepni tauti, un ļoti draudzīgi, jā, tas ir Franču Polinēzijas iedzīvotāji, ļoti draudzīgi, jo tur pat bija tā, kad es appazinos ar vienu sievieti, un viņa un viņas vīrs man ielūdza uz nedēļas nogali pie viņiem ciemos, tur blakus ciemā, tur man veda pāri visai tai salai, tur ainaviski viss bija un ļoti skaisti. Un es pavadīju 2 dienas viņu ģimenē. Viņam ir savi dārzi, man tur salika pilnas somas ar banāniem un šitiem te pamelo, un kas tie papājas bija, kuras pēc tam uz jūrā 2 nedēļas ēdu. Ēdas nogatavošanās secībā. Papājas pirmie bojājās, un tad šitie pamelo pēdējie. Jā, un dziedājumi, liku latviešu dziesmas, viņi lika savējo mūziku visu, tad mēs tur, sadūšojamies, pabijām, nopirkām kasti ar dārgiem aliņiem, un, protams, mēs vienu vakaru tā atpavadījām. Jā. Un nākšā dienā es viņiem palīdzēju mauriņu pļaut un zālīti grāt, par to man Polinēziet izmazgāja visu manu vešiņu. Tā ka mēs tur sačamojāmies. Un vispār jau, tie ceļojumi ir tādā ziņā ļoti pozitīvi, ka iegūst daudz draugus, jo burātāji kā paši pat kā tādi, jā, viņi ir tā kā viena liela ģimene, jā, tu vari iet palīgā, palīdzību prasīt un nākt tev palīgā, un tas ir ļoti, ļoti, ļoti izpalīdzīgi cilvēki. Es esmu dzirdējis, ka tie, kas brauc apkārt pasaulē, saka, ka Polinēzijā principā vienā pašā varētu 5 gadus tur. Tur visur var pavadīt 5 gadus, jā. Tā tas ir, jā. Jo pēc Marķīzām parasti visi brauc tālāk uz Taiti, jā. Tuamotu arhipelāgs, tas ir nenormāli daudz atolu, tur var dzīvot un dzīvot, jā. Un tālāk ir Taiti un Papete, un tur ir slavenā Bora Bora sala, katrā no viņām var gadu dzīvot, jā. Tas ir fantastiski skaisti. Un mans mērķis īstenībā bija tāds, ka es negribēju visam tam izskriet cauri, vienkārši es gribēju aizvēl līdz kaut kādam punktam, ja, kur es beigās arī beidzu Samoa salā. Un tagad es varētu kādu 1, 2, 3, 4 sezonas burāt apkārt, jo tur tiešām ir daudz ko redzēt. Pēc Taiti ir Fidži 300 salas, ja. Tonga, ja, Tongas karalīste, tur ir 200 salas, ja. Vanuatu tur ir 100 salas. Un tā visa tā burāšana tur ir teiksim tā, pūļi tur nav, bet tur burātā ir, un informācija par tām vietām ir, un tur ir tādi labi burātāji. Un kā tur bija to kanālu, Panamas troptev? Jā, tur bija interesanti. Panamas kanāls vispār ir tāda lieta, kas kārtīgam jūrniekam vienreiz jāpiedzīvo, jā. Jā, tur man vajadzēja, īstenībā no tā visa brauciena Panamas kanāls man bija visdārgākā lieta. Tas Panamas kanāls man izmaksāja ap 2000 eiro, ja, kur būtībā apmēram kaut kādi nepilns 1000 ir aģentam jāmaksā kaut 800, ja, aģenti, jo tur ir algu aģenti, ja, kas kārto tev visas formalitātes ar ostas kapteini, jo
Jo tā osta ir milzīga un pašam, var jau arī pats to visu kārtot, bet tur ir baigi jāskrēd apkārt un nevienmēr var noķert visu. Un Jālgo bija augu turētāji, jo, lai tu Panamas kanālu šķērsot, ir vajadzīgi tev 4 cilvēki, kas tur galus, kurus padod augšā uz slūžu sāniem. Jo slūžas ir tādas milzīgas kastes, kur ūdens ceļās un laižās pa 12 metriem. Jā. 12 metri, un 10 minūšu laikā tas viss notiek. Baigās ūdens masas un milzīgie kuģi tur stāv. Tur ir konstanta transporta plūsma, ja? Un aģents noalgo aģentu, noalgo auglu turētājus, un tad man bija jāgaida gandrīz nedēļu, kaut kāds 4 dienas tiešām bija jāgaida. Kad man iedeva datumu, kad man jābrauc. Un tad atbrauc ar kuteri locis atbrauc, un tad vēl kaut kāds 2 jahtas, parasti 3 jahtas ir kopā, tā kā plostā sasien kopā. Un katrs jahts ir locis un tie auglu turētāji. Nu, ja, piemēram, tu brauc un te uz jahts ir tava cilvēka pilna komanda, tev nevajag neko algot, to savies izmantot, bet pieredzējuši tomēr labāk. Nu jā, un tiem auglu turētājiem var katram vajadzēja $100 par 2 dienām maksāt, jo kanāls šķērsojās 2 dienās. Tad ir Panama City pa kreisi roka, un tad tur ir liela ankuru vieta un visu Panama City ēna un klusais okeāns. Jā, bet, reāls 2 dienas un tas tie trakie kanāli, tie lielie kuģi, viss tas blīvums, jā, tas ir tāds kā piedzīvojums. Te ir ļoti daudz video vēl pa vidu, bet kā tas izskatos, kad es tuvojos Marķijas salām, kaut kur te bija. Vēl interesanti parādīt, kad es ieraudzīju to salu, kad bija tas sauciens zeme, jā. Zeme, sajūta. Pēc 40 dienām, pēc 43 dienām jūrā es ieraudzīju zemi. Es tagad zinu, kā jūrnieki jūtas, kā Kolumbs jūtas. Man vēl ir palikuši 20 jūdzes līdz salai. Mana osta ir nākamā sala. Aiz šīs salas vēl 35 jūdzes. Ir jau tāda sajūsma, zinu, ka ieraug zemi. Nu jā, un tad es parādīšu maziņu, kā es šitā te ķēmojos. Tā jau ir. Siliņš atkal traisa numurs, kurās sevi mastā. Man taču atsaita bija nokritus jūrā. Tās bija mokas. Un šitādi pariks. Jā, nav viegli mastā uzvilkties. Ar tiem trīšiem jau it kā 3 reizes izlaists, it kā tad dalās ar 3, viss tas svars, jā, bet jau tā. Un kad tu velc un tad tev pendeli, tāpat tas viļņošanās ir jūrā, viņa vajag arī tu līdzēsi, bet no okeāns tur išūpa. Tā laiva šūpājās un tā kā tā pendeli sities to mastu visu laiku. Kājām to mastu apņem un vēl velcies, tur novingrojies tā kā. Un es jau vairs nekāds jaunieklis neesmu. Nu un tad, kas man te vēl? Nu tā, esmu Apijas ostā, atbraucu vakar 9 no rīta iebraucu, bet es joprojām esmu iesprūdis, sēžu uz laivas. Tagad ir 12 nākošā diena, jo te visa atmuitošana notiek ar to, ka atbrauc uz laivu. No laivas tikmēr nedrīkst nokāpt. Pie manis atbrauc 2 veči, klīrings bija. Tagad man jāgaida kastams, muita jāgaida. Es joprojām netieku krastā, joprojām nevaru iegādāties pārtiku, joprojām nevaru sazināties caur internetu ar savējiem. Nu, reāli jau vairāk pat diennakti iesprūdis. Plus vēl tas, kad te pēc laika joslām diena pienākus klāt. Es tagad esmu priekšā Latvijai. Mūsdienās jau tā iespēja
Tās jahtas atstāt visās malās ir daudz, jā, un tur, tā kā es to daru katru gadu, es atstāju kaut kur jahtu glabāšanu, atbraucu mājās, pēc pusgada atbraucu atpakaļ, atkal kaut kādu posmu nobraucu, jā, atrodu laiku, kur atstāju, un tā jau, principā, pa 3, 4, 5 gadu tur vienīgi pasaulē braukt apkārt bez piepūles. Varbūt tās, ka tev ir kāds padoms tiem, kas tikai vēl taisās sākt burāt, ja tie, kas ir nesen sākuši, ko tu varētu ieteikt? Es vienkārši gribu ieteikt cilvēku, lai nebaidās un brauc pasaulē. Jo mūsdienās jau, piemēram, līdz tādiem Karībiem, līdz Martinikai var par 700 eiro dabūt ar Parīzes biļeti turp un apakaļ. Mūsdienās tas vairs nav tālu. Ja pat klusais okeāns jau vairs nav tālu. Tā kā vienkārši drošāk un trakāk. Un burāšana nemaz jau nav tik dārgs sporta veids. Tad pat nav sporta veids, atpūtas veids. Nu ko, paldies par sarunu. Nu, laipni lūdzam, tas jau... Tiekamies pasaules jūrās un okeānos. Jā, nu kā saka. Laipni lūdzam, jā. Tev nevajag kāds komandas biedrs? Var jau, jā, izdomāt. Uz nākošo sezonu es jau braucu martā atkal uz to pusi. Un mans mērķis ir tagad caur Tongu aizbraukt uz Jaunzēlandi. Jaunzēlandi jau skaitās burātāju meka. Nu, man arī bišķi vajag pieremontēties, savu elektroniku sakārtot, jā, un vispār mērķis ir tagad pabraukt apkārt Jaunzēlandai kā tādai. Es domāju, vienu sezonu var mierīgi Jaunzēlandai apkārt braukt. Tur ir daudz ko redzēt, man burātāji ieteikuši. Un tu var atkal šaut apakaļ uz Fidži, uz Vanuatu, un būtībā, ja kādam ir interese, ja var jau pieslēgties. Ja, un iepazīt to reģionu, atklāt, ka viņš ir tīri burājams un patīkams. Ienāca prātā Roda Stewarta dziesma. I am sailing through the oceans to the sea. I am sailing through stormy waters. I am sailing to be free. Tas vairāk raksturīgs. Ja? Daudz braucot domājis, kāpēc es to daru. Brīvības sajūta. Te nav rēķini, te nav brīdinājuma vēsturi. Te nav atskaites EDS-a. Te kaut kā brīvāks jūties, vai? Protams, kailāks arī te reizes. Tu vari būt zem 3 biksēm un 5 krekliem, bet šī okeāna priekšā tu esi pliks. Viņam pilnīgi vienalga, tu esi te vai neesi. Viņš te bijis miljonus gadus pirms tevis un miljonus te būs pēc tevis. Uz viņas sejas tu pat skrambu neatstāji. Paradoks. Neko nedari un viss notiek. Kā nemin pedāļus, nestūri, neaire. Palasi grāmatu, padomā, paklausies kaut ko. Tavs notikums tik iet uz priekšu. Viņš tik iet uz priekšu. Uz kādu laiku tu būsi galā. Un tu būsi nobraucis milzīgu attālumu. Pats brīnīsies. Citi domās, Siliņ, tu esi traks. Tas vienkārši notiek. Tā ir tā dzīves filozofija. Ļauj, lai lietas notiek. Ļauj, lai viņas notiek.